Šī video autore ir Raiņa Mājas Bertinovē apkopēja Taisie. 7. augusta negaiss pamatīgi apskādēja gan viņas darba vietu, gan privāto auto. Pašvaldības iestādēji muzejam būs jāmaina nevien izsistie logi, bet arī dakstiņu jumts. Auto gan Taisie neremontēs. Tam nebija kasko apdrošināšanas. Daudzi, kas savas mājas bija apdrošinājuši, ar izmaksāto nav apmierināti. Tā vērtē Augšdaugavas novada domē. Rindas ar iesniegumu sniedzējiem pēc zaudējumu kompensācijām bija garas. Visu, ko cilvēki ir rakstījuši iesniegumu, siltumnīca, saimniecības sēkas, bet tajās vadlīnijās, kas bija no ministra kabineta, viņu tādu nebija, mēs tā neskatījāmies. Bet nevaram aizliegt cilvēkam, ja viņš grib uzrakstīt. Jā. Lai gan, piemēram, Krišjānis Kariņš drīz pēc vētras uzsvēra, ka valsts palīdzēs tiem, kas nebija apdrošinājuši savus īpašumus, pēcāk lēma citādāk – proti piemaksāt, ja apdrošinātāja izmaksātā summa ir maza, mazāka nekā pienākas saņemot valsts kompensāciju. Svarīgākais, lai nebūtu dubult finansēts viens un tas pats izdevums. Ja tas nenotiek, tad arī atbalsts ir kombinējams apdrošināšana un valsts un pašvaldības sniegtais atbalsts. Bet kāpēc apdrošinātāju izmaksātās summas daudziem ir mazas? Tāda slimība, kas mums eksistē, kad apdrošināšanas tirgu, kas nāk līdzi jau no padomju laikiem, kad īsti tādas tirgus vai aizvietošanas vērtības nebija reāli nosakāmas, ir tas, ka cilvēks savus nekustamos īpašumus apdrošina pa nepareizām vērtībām. Jāapdrošina uz lielākām summām, uzskata asociācijā. Augšdaugavas novadā, izskatot iesniegumus, izgaismojās vēl arī cita, piepilsētas pašvaldībai raksturīga problēma. Daudzi, kas vēlas saņemt kompensācijas, nemaz nav sakārtojuši īpašuma dokumentus. Šādos gadījumos kompensāciju atsaka. Tas ir tāds motivācija, lai ēkas un būves, kurā cilvēki dzīvo un izmanto kaut vai kā vasarnīcas, kā dzīvojumās mājas vai dārzu mājas, tā saucamās, lai viņas būtu ar īpašuma tiesībām. Bet kāpēc tas tā gadījies, ka tas nav sakārtots? Nu, tas ir cilvēku ziņā. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā gan min, ka pašvaldība to var mudināt darīt. Valsts saņēmusi no 7 pašvaldībām informāciju par nepieciešamību piešķirt 4,5 miljonus eiro. Kompensācijās tieši privātīpašniekiem izmaksāt plānots 1,8 miljonus eiro. Savukārt apdrošinātāju asociācijā lēš, ka uzņēmumi par postījumiem nekustamojos īpašumos būs izmaksājuši 5 līdz 6 miljonus eiro. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.